Re, viss ēters ir te! Lai arī aizvadītais gads bijis dažādi izaicinājumi pilns, mājokļu tirgus bijis aktīvs un kopumā tā izaugsme ir vērtējuma pozitīva. Tā atzīst eksperti. Gan par tendencēm aizvadītajā gadā, gan par mājokļu tirgus prognozēm šim gadam. Šorīt uz sarunu mums pievienojas bankas Luminor kreditēšanas vadītājs Baltijā Kaspars Lukačovs. Labrīt! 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 Sāksim tieši ar pandēmijas ietekmi uz mājokļu tirgu. Aizvadītajā gadā mēs minējām, ka tāds aktīvs tas mājokļu tirgus tomēr ir bijis. Bet kas ir tie būtiskākie pieturspunkti, ko jūs izcēlat par aizvadīto gadu? Jā, aizvadītā gada sākumu mēs droši vien varam meklēt jau pat 20. Gadā, kad pandēmijas sākumā viss nedaudz pieklus un nekustamo īpašumu darījumu jomā bija tāds mazliet pagrimums, taču pēc tam parādījās tāda strauja izaugsme. Un faktiski visā Baltijā mēs novērojām aktīvu iedzīvotāju interesi par nekustamo īpašumu iegādi. Savukārt jau 21. Gadā Latvijā nekustamo īpašumu darījumu skaits pieauga vairāk kā par 11%. Un to veicināja, protams, arī kreditēšanas, tas veicināja kreditēšanas tirgus izaugsmi un tā bijusi ļoti strauja un palielinājusi gan darījumu skaits, gan arī darījumu summu. Vai varat iezīmēt tādos konkrētākos skaitļos procentuāli, kādi ir pieaugumi? Kā jau minēju, tad nekustamo īpašumu darījumu skaits ir pieaudzis virs 11%, savukārt, ja mēs runājam par kreditēšanas apjomu pieaugumu, tad, piemēram, Baltijā tas ir pieaudzis par aptuveni 30%, un šeit mēs runājam par no jaunu izsniegtiem kredītiem mājokļu gādai. Savukārt, Latvijā mēs šo esam novērojuši pat virs 50%. Augot interesēja gan jāatzīst, ka aug arī mājokļu cenas, cik lielā mērā tās ir pakāpušās? Tik tiešām, ņemot vērā lielo pieprasījumu un to, ka piedāvājums mājokļu tirgu 21. Gadā ir bijis nepietiekošs, tas patiešām ir veicinājis mājokļu cenu kāpumu. Un vienlaikus mums jāatzīmē, ka pieauga arī būvniecības izmaksas. Un mājokļu cenu kāpums bija vērojams visā Baltijā, tajā pašā laikā īpašuma cenas Latvijā vēl nebija pagājušajā gadā sasnieguši kaimiņu valstu cenas, tāpēc visticamāk mēs arī sagaidām turpmāku kāpumu. Ja runājam par skaitļiem, tad piemēram 21. Gadā sērijvai dzīvokļu cenas kopumā palielinājās par aptuveni 12% pret 20. Gadu, un vidēji pakāpjoties līdz 900 eiro par kvadrātmetru, kamēr Igaunijā mēs novērojam, ka tas jau pat sasniedz 1500 eiro un Lietuvā arī virs 1000 eiro. Un droši vien ir jāpiezīmē, ka jaunus celtajos projektos arī varējām novērot pieaugumu un atsevišķos segmentos mēs to redzējām pat 30% robežās gada ietvaros. Un, piemēram, ja 20. Gada izskaņā bija iespēja iegādāties jaunu dzīvokli maksājot apmēram 1700 eiro par kvadrātmetru, tad pagājušā gada beigās atrast zemāk par 2200 eiro jau bija ārkārtīgi grūts uzdevums. Un jūs sakat, ka Latvijā mājokļu cenas visticamāk augs vēl, jo kaimiņos ir lielāks. Vai mēs te nebriestam uz vienu tādu kārtīgu nekustamā īpašuma burbuli? Protams, ka par šo tiek domāts, un mēs redzam, ka Lietuvā un Igaunijā arī centrālās bankas ir veikušas šādas tādas aktivitātes, lai mazliet ierobežotu. Tur gan vairāk ir fokus uz tā saucamo investīciju sadaļu, kad iedzīvotāji iegādājas otro vai trešo mājokli, ko izmanto īres vajadzībām kā papildus ienākumu avotu. Savukārt, ja mēs runājam par tādu cenu līmeni, tad, protams, mēs esam un tā ir laba ziņa, ļoti tālu no tiem līmeņiem, kādas mēs varējām novērot 2007. Gadā, piemēram. Līdz ar to, dotajā brīdī tie kopēji apjomi gan darījumu skaita ziņā, gan darījumu summu ziņā ir kontrolēti, un arī bankas daudz rūpīgāk izvērtē klientu maksātspēju, jo pats galvenais tik tiešām ir parūpēties par to, lai klienti, arī tie, kuriem varbūt tās nav uzreiz viegli saprast un sareitināt ilgtermiņā, kā varētu viņi spēt nomaksāt šo kredītu, tad tur šeit nāk bankas klāt un palīdz, lai tur nebūtu nepareiz lēmumi. Ņemot vairāk, ka tomēr dzīvojam tādos sarežģītos apstākļos neziņas pilnā laikā joprojām, cik ticams varētu būt prognozes par mājokļu tirgu šim gadam kopumā, Latvijā tieši? Jā, tik tiešām ir virkni faktori, kas ietekmē. Un,
Šobrīd mēs, balstoties uz mums pieejamiem datiem, redzam, ka ir pieteikumi augsts patērētā optimisms, ko veicinājas arī lielais uzkrājumu īpatsvars bankās un arī Covid ietekmē savā veidā veicinātais nekustamā īpašuma tirgus, kur iedzīvotāji vēlas gan labākus apstākļus, gan plašākus mājokļus, lai varētu strādāt no mājām, lai varētu varbūt tās jau būt arī uz energoefektivitātes daudz labāki, proti, kad jaunie mājokļi vienmēr ir daudz efektīvāki, notiecīgi no siltuma viedokļa un tam līdzīgi, ka pats klients var arī to regulēt. Tāpatās mēs redzam, ka algu pieaugums nedaudz turpinās, mēs redzam būvniecības izmaksas turpina pieaugt un faktiski mēs neredzam, ka šogad varētu apstāties tā kā cenu pieaugums, jo te jāņem vērā arī faktors, ka tas piedāvājums ar īpašumiem, viņš neturpina šobrīd augt un vairāk mēs skatāmies, ka viņš varētu saglabāties pagājušā gada līmenī. Cenas tātad varētu augt pavisam īsi divos vārdos burtiski sarunas noslēgumā. Iepriekšējos gados bankas ļoti labprāt kreditēja mājokļus Rīgā, vēl atsevišķās lielākajās pilsētās, bet no savukārt jo tālāk uz perifēriju, jo mazāk iespēja, praktiski nulles iespēja tikt pie kredīta. Valkas mērs par to ir sūdzējies Twitterī. Zinu, ka manos laukos vecumniekos, piemēram, uz kredītā iegādāties īpašumu ir praktiski nereāli. Vai šajā ziņā kaut kas mainās? Mēs redzam, ka mainās. Pēc klienta darījumiem mēs redzam, ka ap 20% no visiem tiek izsniegti īpašumi iegādāja ārpus Rīgas un ārpus pat pie Rīgas. Bet, protams, šie cipari varētu būt lielāki un jo tālāk no Rīgas, jo tas procents ir mazāks. Mūsu skatījums ir tāds, ka reģiona attīstībai ir diezgan labs potenciāls šobrīd īpaši ņemot vērā tam, kā mainās paradumi, kur cilvēki var dzīvot, lai strādāt. Un šeit mēs ceram, ka ar vien vairāk šo jomu veicinās arī mājokļu būvnieki, jo dotajā brīdī jau jaunām ģimenēm, ja viņas vēlās energoefektīvu, pieteikami plašu un mūsdienīgu dzīvokli ārpus Rīgas, tad tādas iespējas ir ļoti, ļoti limitētas. Līdz ar to arī jāteicis, nozīmīga loma tajā visā ir arī noteikti bankām ar viņu kreditēšanas politiku. Liels paldies šorīt par ieskatu aktuālajā situācijā. Paldies! Paldies! Par mājokļu tirgus prognozēm mēs šeit sarunājamies ar bankas Luminor kreditēšanas vadītāju Baltijā Kasparu Lukačovu.